Tātad mani sauc Marija, es esmu Santiņas mamma, un uz to brīdi 2018. gadā, kad sākās šis projekts, manai Santiņai bija 8 gadi. Manam bērnam no dzimšanas ir smagi funkcionālie traucējumi. Mēs nebijām gatavi, ka tāds bērns, kurš neguļ vispār naktīs, visu laiku kliedz, ko darīt, kur griezties, pagāja pusotra gada, kamēr vispār noteica, kas daudz maz, lai mēģinātu kaut kā viņu regulēt un nomierināt. Un ar Santiņu mums jau uz 18. gadā bija 8 gadu liela pieredze, braucot uz visvisādām rehabilitācijām, neskaitāmām konsultācijām pie speciālistiem Latvijā un ārpus Latvijas. Un Ziedot LV vākuši jau bija vairāk uz 10 000, lai manam bērniņam vispār, mēs cīnījāmies tajā brīdī vispār par dzīvošanu, par elpošanu, lai viņa elpotu. Man sapnis bija tas, ka mēs varētu nodrošināt viņai to nepieciešamo aprūpi tādā profesionālā līmenī mājas. Mēs mākam visu mājas izdarīt paši, bet tas, ka jāmeklē visu laiku cilvēki, kuri jāapmāca, kuriem tu vari uzticēties, pieskatīt tavu bērnu, ka tu nevari. Nu, ka jāpaguļ vismaz vai kaut kur pašai jāizbrauc. Tā bija tāda liela problēma, un tas, ka te Balvos tajā laikā vēl mums vispār nebija tādu speciālistu, kādi mums tika projektā nodrošināti, piemēram, ergoterapeits. Tikai gribu piebilst to, ka, ja tas ergoterapeita pakalpojums, kāds bija projekta ietvaros 75 € par nodarbību, paliek tā tikpat dārgs, tad rehabilitācijai, piemēram, nu, es saprotu, ka manam bērnam jānodrošina regulāri, ilgstoši un noteikta intensitāte, lai būtu rezultāts. Un tie pārējie pakalpojumi arī bija diezgan dārgi, jāsaka tā, un ne visi mūsu centieni bija veiksmīgi. Ko mēs ģimene novērtējam visaugstāk, kas prioritāte mūsu bija numur viens, tas ir, ka šī projekta ietvaros mums bija arī 8 stundas dienā aprūpe mājas. Mums bija auklīte. Un jāsaka, no tā brīža faktiski mēs tā kā atguvāmies, jo uz 8 stundām dienā mums nāca meitene, nu, jauna meitene. Mēs viņu apmācījām visu, ko paši zinām par Santiņu. Pat kā maskas likt vai kā viņai, nu, to diētu, visus tos gramus pussvariem, kā mēs viņu barojam, kā ar viņu darboties ar rociņām, nu, visums. Manuprāt, projekts bija ļoti, ļoti labs, un tie, kas 10 bērni no Balvu novada, viņi bija visi ieguvēji. Ne visi to novērtēja, ne vecāki neņēma no projekta visu, ko var. Ja. Bet tagad atpakaļ skatoties, tas ir tā, ka mēs varējām drusku tā kā svaigu gaisu ielpot, atpūsties, nu tā kā padzīvot normālu dzīvi. Un tā kā beidzās projekts, mēs atkal tā kā nonācām vecajā, bet pie labā pierot ļoti ātri. Un tad bija tā kā viens tāds depresīvs moments, labi to atceros, ka beidzās projekts un tā kā jādzīvo tālāk, un tu vairs nevari saņemties, jo nu, tev atkal tā kā nu, dūša jāsaņem vai tālāk. Nu, tā. Kopumā vērtējot projekta rezultātus, jāsacina tas, ka katrs projekta dalībnieks no dalības pilotu projektā noteikti ieguva gan pozitīvas emocijas, gan arī pamanīja kādus uzlabojumus savā funkcionēšanā. Tāpat šos uzlabojumus un izmaiņas pamanīja arī viņu ģimenes locekļi. Bērnu vecāki atzīmēja to, ka viņiem ir šī iespēja vairāk pavadīt laiku ar citiem bērniem ģimenē un sadalīt šo laiku, saņemot tieši atbalstu projekta ietvaros, kā svarīgs pakalpojums tika atzīmēts tieši aprūpe mājās pakalpojums, kad vecāki varēja atrast laiku citām aktivitātēm ikdienas. Pēc tā projekta mēs ieguvām to, ka Labklājības ministrija sirsnīgs viņam par to paldies. Bērniem līdz 18 gadiem ir aprūpe mājas. Tas ir ļoti liels atbalsts. Kāpēc nav pēc 18 gadiem? To mēs esam jau runājuši, un es domāju, mēs turpināsim runāt.